Latvijas lauku servis, kas atpazīstams ar kvalitatīvas meža un dārza tehnikas tirzniecību un servisu, kļūst par oficiālo pārstāvi Krievijā ražotajiem motoblokiem ņēma, patērētājiem piedāvājot plašu klāstu tehnikas un papildu aprīkojumu, kas noderēs ikvienā saimniecībā. Tehnika ir ražota Krievijā, bet ir aprīkota ar amerikāņu motoriem Brickstraton. Šo tehniku izvēlas galvenokārt piemājas saimniecības un šo tehniku var izmantot visos 4 gada laikos. Klients nopērk šo vienu motobloku un tad viņš var aprīkot ar dažādiem papildu aprīkojumiem. Kā jau redzams, ir mums nedaudz izlikts ar šeit no papildu aprīkojumu, bet tas nav viss. Ir vēl ļoti daudz šo papildu aprīkojumu un to sīkāk var arī redzēt mūsu mājaslapā motoblok.ņeva.lv. kur ir arī video klipi, kā šo tehniku izmanto un cenas un vispārējais. Tas arī ir viens no būtiskākajiem aspektiem, ka iegādājoties motobloku ņēva ar papildu aprīkojumu, būtībā tiek nodrošināta piemājas saimniecības apsaimniekošana visa gada garumā. Šī tehnika tiešām ir visiem 4 gadalaikiem domāta un var pielikt gan pļāvējs, gan birstes, gan kartupeļu racēji, stādītāji, arkli vagotāji un vēl daudz ko citu. Bet pats svarīgākā lieta un jaunums mums ir kāpurķēdes, kas domāts smagiem apstākļiem, pa dubļiem, pa mežu, pa sniegu, kur ir vajadzīga saķere. Arī priekš ziemas ir padomāts daudz un dažādi agregāti kā slota, sniega pūtei, sniega lāpstas. Piemājas saimniecībai aktuālākais ir tieši zemesdarbi, un tur ir vagotāji arkli, kā arī nākot rudens noslēgumam ir arī kartupeļu izracēji un pavasaros ir kartupeļu stādītāji. Kausa ražotāji Krievijā motobloku modeļu līniju veidošanā un paplašināšanā tiek izmantota ne tikai daudzgadīga konstruktoru pieredze, bet arī inovatīva pieeja ražošanai, kas ļauj sasniegt panākumus un izvirzītos mērķus. Šos motoblokus ražo jau no 84. Gada, un viņi agrāk bija ļoti, ļoti populāri, tīpaši ap 90. Gadiem, ka bija daudz piemājas saimniecības, un tad viņiem izveidojās tāds, teiksim, panīkums, un tagad nu, mēs esam apakaļ, lai atdzīvinātu šos motoblokus, un, protams, viņi ir ļoti, ļoti kāpuši tas līmenis, un viņi ir kļuvuši daudz kvalitatīvāki nekā 84. Gadā. To apliecina arī klientu pozitīvās atsauces un strauji pieaugušais pieprasījums gan pēc pašiem motoblokiem, gan veikalā pieejamā papildu aprīkojuma. Ir vajadzība un interese? Jā, man ir motobloks pats, bet es skatos to tevoti, kas ir. Kādu no papildu aprīkojumu? Jā. Cik tas ir liels palīgs saimniecībā? Ja šie tāds ir, tad, piemēram, nu, ar roku darbs daudz atkrīt. Dzirdot atsaucas no klientiem, apmierina gan kvalitāte, gan cena. Un nevelti motobloka rūpnīca ņēver sauklis, tā ir tehnika, kura strādā. Svarīga Latvijas lauku servis piedāvā nevien tehnikas tirzniecību, bet arī piegādi apmācību un servisu. Tehniku piegādājam paši personīgi. Klientam apmācam ar viņu rīkoties un pareizi eksploatēt. Un to mēs arī, teiksim, turēsim to līmeni, lai nav tā, ka mēs kastē šo tehniku piegādājam. Jāpiebilst, ka Latvijas lauku servis ir viena no 160 kompānijām pasaulē, kas pārstāv ražotāju tā oficiālā pārstāvi statusā. Kaus ir paši dīleri, tas ir gods un lepnums tirgot šādas kvalitātes preci. Šis ir tas gadījums, ka laba preci nav jāreklamē un daudz jāslavē. Tāpēc novērtējiet paši mūsu mājaslapā motoblokas.ņeva.lv vai pie mums klātienē Madonā Rīgas ielā 3A.